Re, viss ēters ir te! Bet krietni pavirzījusies izmeklēšana krimināla procesā, kurā aizdomās par dzimumu noziegumu pret nepilngadīgo policija aizturēja Carnikavas pamatskolas skolotāju. Lietā par cietušajiem atzīti 3 pusaudži. Turklāt procesā figurē vēl viens aizdomās turētais. Viņš pēc skolotāja aizturēšanas centies cietušos ietekmēt. Pedagogs pārsūdzēs tiesu piemēroto drošības līdzekli, bet tiesa to atstājusi negrozītu. Viņš atrodas apcietinājumā. Tematam seko Aija Kīnce. Par seksuālu raksturu darbību nolūk apmierināt savu dzimumu tieksmi fiziskā saskarē cietušā ķermeni, ja tā izdarīt izmantojot cietušā bezpalīdzības stāvokli vai pret cietušā gribu lietojot vardarbību, draudus vai... Krimināla policijas pārvaldes pirmā biroja priekšnieks lasa pantus, pēc kuriem kvalificēts krimināla process pret gados jauno skolotāju. Pats pedagogs ar policiju nesadarbojas. Mums darbs netiek atvieglots, teiksim tā. Es domāju, ka jūs attiecīgi arī saprotiet viņā. Uzvedību un rīcības motīvus, jo es vēl piebildīšu, ka šajā krimināla procesā ir attiecīgi vēl viena kvalifikācija, 270. Pants, tā ir pretošanās valsts varas pārstāvim attiecīgi aizturēšanas brīdī. Tāpēc es domāju, ka visi par šo personu ir skaidrs. Krimināla procesā figurē vēl kāds aizdomās turamais. Pēc skolotāja aresta viņš mēģināja ietekmēt cietušos, taču viņa drošības līdzeklis nav saistīts ar brīvības atņemšanu. Ar viņu policijā veiktas pārrunas. Pedagogam piemērots apcietinājums un tiesa to nav mainījusi arī pēc viņa pārsūdzības. Par cietušajiem atzīti 3 skolēni, visticamāk būs arī 4. Pedagogs bija gados jauns un iedvesmojošs, līdz šim nekādu aizdomu nebija. Tagad inspektors strādā arī skolās, kurās viņš mācīja bērnus līdz Carnikavai. Atgādināšu, ka Carnikavas gadījumā par pedagogu anonīmi ziņoja skolas direktoram, kurš nekavējoties reaģēja un vērsās policijā. Likuma sargu uzsver, ka ļoti liela nozīme ir bērnu un vecāku savstarpējai uzticībai. Šādus noziegumus var atklāt tikai tad, ja bērni nebaidās runāt. Tās ir tikai sarunas un vecākiem jābūt vairīgiem pret bērniem. Ne tikai 3 gados, 4, 5 vai kad pirmā klasīte, ieskaitot arī vidusskolu un visu pārējo vecāki ir atbildīgi. Kamēr bērni nav laisti saulītē dzīvot vieni paši, tad vecāki ir atbildīgi par viņiem un jāpievērš uzmanība. Bērnu uzvedībai, izmaiņām, draugu lokam, viņiem vecākiem ir viss jāzina, ar ko viņi atpūšas brīvajā laikā, ko viņi dara brīvajā laikā. Lielas blēņas, mazas blēņas, pēc būtības tas ir jāzina. Ja to zini, tad līdz tādai situācijai, kā varbūt nokļuvuši, diemžēl šie jaunieši, viņi nenokļūst tajā situācijā. Ja pedagogu vainu pierādīs un būs notiesājošs spriedums, viņam var draudēt brīvības atņemšana līdz pat 15 gadiem. Aija Kīncelovs, Peršavits, Latvijas televīzija.